un pirmkārt liels paldies par iespēju pastāstīt jums tas, uz ko kultūras mantojuma sargi savā ikdienā skatās un bažīs. Es neesmu ne energoefektivitātes speciālists, arī ne būvniecības speciālists, bet jau vairāk kā 10 gadus dienā saskaros ar vēsturisko ēku dažādu risinājumu pārveidojumu vērtēšanu. Un, principā, tas, ko es jums šodien vēlos pastāstīt, ir dažādas atziņas, kas ir gūtas pētējot to efektivitātu un vēsturisko vidi, arī starptautiskos pētījumos un arī mūsu pašu ikdienas secinājumos. Pirmkārt, jau Eiropas direktīva par energoefektivitāti nosaka tādu lietu, kā dalība valsts šos energoefektivitātes prasības, var nenoteikt un nepiemērot ēkās, ko oficiāli aizsargākā daļa no klasificētas vidas vai no īpašās arhitektūras vai vēsturiskās vērtības dēļ. Un, principā, runājot par to, ko mēs saprotam, kas ir valsts aizsargājuma kultūras pieminekļi vai aizsargājuma valsts mērogā aizsargājuma kultūrvēsturiskā vide. Nu, kā arī ēkas, kas kalpo par kultūrvietām un ko izmanto reliģiskām darbībām, nu, domājot baznīcas un citu sakrālu un mantojumu. Šī te energoefektivitātes tā priekšlikums ir arī, tā teikt, iestrādāts Latvijas būvnormatīvos, kā jau minēja kolēģis no par ugunsdrošību, ir šī atkārta tieši tāpat arī par energoefektivitāti, lai būtu iespēja kultūrvēsturiskās vērtības objektos saglabāt. Mazliet, lai jūs saprastu par to lauku, par ko mēs runājam, tātad ir Latvijā 8865 valsts aizsargājuma kultūras pieminekļi, gan valsts, gan vietējas nozīmes, un mēs runājam vairāk energoefektivitātē par arhitektūras pieminekļiem, kas veido 40% no šīta visa klāsta, ko valsts ir ņēmis savā aizsardzībā. Otru, kur varbūt mēs vairāk par to runājam, ir sastāv tikai 0,5% un tie ir 46 pilsētu būvniecības pieminekļi, bet tā, protams, ir ļoti plaša teritorija, jo, piemēram, Rīgas vēsturiskais centrs 1 aizsargā vairāk par 4000 ēkām, tā kā, kas visas veido kultūrvēsturisko vidi un uz kurām arī šīs energoefektivitātes prasības kaut kādā mērā attiecās. Arī tādam konteksta radīšanai tāda kultūras pieminekļu teritorija kopējā platība Latvijā ir 165 kvadrātkilometri, kas tātad 0,25% no Latvijas teritorijas aizņem, kas principā nav tik daudz, lai mēs nepiepūlētos un energoefektivitātes risinājums meklētu individuālāk šīm te vērtīgajām teritorijām. Arī aizsardzības zonas, tā teikt, apgrūtina teritoriju, kas 4,9% aizņem no Latvijas, bet no aizsardzības zonā, protams, šīs prasības ir daudz mazākas nekā pašām teritorijām. Un, kā redzat, arī, tā teikt, mums ieskatām īpašuma tiesības, kā sadalās tas, kas pieder, kam pieder kultūras pieminekļi, protams, visvairāk 40% ir privāta personā. Savukārt, kultūras pieminekļu saglabātības stāvoklis, kas ir ļoti nozīmīgs, runājot par to, kādas mēs izvēlēsimies risinājumus, lai ēkas turpinātu dzīvot arī tālāk un būtu apdzīvotas, tad saglabātības stāvoklis pusoši nav tehniskais stāvoklis, pieminekļa aizsardzībā, kas bieži vien mūsina, un mēs nerunājam varbūt vienā valodā tiem, kas vērtē ar tehnisko stāvokli. Un kopumā vērtējot, kas varbūt liekas pārsteidzoši, 60% ir apmierinošā saglabātības stāvokli no kultūras pieminekļiem aizsargātiem Latvijā. Tāpēc tiem neliekas, jo liekas ir pabeidīgi, bet tā gluži nav. Un šie tie saglabātības stāvokli raksturojošie rādītāji, un kāpēc ir svarīgi, jo tās ir tās galvenās vērtības, uz kurām mēs skatāmies, ja mēs sākam diskutēt par pieļaujamiem energoefektivitātes pasākumiem vēsturiskos objektos. Tā, piemēram, viens visbūtiskākais ir autentiskums saglabātības pakāpe, īpaši originālās substāntas apjoms un kvalitāte. Izcēlusies esmu originālo substāntu, tāpēc, ka visbiežāk tā nonāk kaut kādā konfliktā ar nu, teiksim, tā vienkāršiem siltināšanas pasākumiem. Tas, ka cēkas tehniskais stāvoklis, iespējamie draudi, objekta vērtībai atbilstoši arī lietojumas funkcija, vai tā ir sākotnējā, vai tā ir kāda jauna, lai tā būtu piemērota. Ikdienas kopšana, kā mēs objektu kopam ikdienā, vēsturiskā patīna,
kas nozīmē nodilums, vēsturiskais nodilums, arī tā ir vērtība kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanā. Un tad kāda veido pārveidojuma atbilstība tādai saglabāšanas filozofijai, zinātniskā izpēta, kāds ir bijis pamats dažādu risinājumu izvēlēji, cik tas ir izpētīts, cik objekts ir saprasts, tāpat cik ir saprasti uzslāņojumi, kas arī rada pievienoto vērtību objektam. Kopējais vizuālais tēls un bija stāvokļu vērtējumi, tad no tā arī izvien šis labs, apmierinošs, neapmierinošs, slikts vai pat zudis vai daļīgs zudis. Tas, ko mēs ikdienā saskaramies, ka kultūras mantojumu dažādos pārveides projektos apdraud, piemēram, nevērīga attieksme pret ordinālo substanci, varbūt, ka gluži nav zaudējusi savu vērtību, bet tā tiek izmesta. Un nav tā kā padomāts par to otrreizēju atkārtot izmantošanu, drīzāk remontu, jo ordināls ir ordināls, kopija vienmēr būs kopija. Tāpat, nu, ko mēs redzam vien dienā, ko saskaramies, ir tādi vienkārši energoefektivi tāds pasākumi, kas objektu degradē. Vai pat pakļauj, ir kā liekas niegs, plasmasas logs, bet varbūt to kārt, tas principā pakļauj iznīcībai, turpmākai, pakāpeniskai, vai arī nu, ļoti nekvalitatīvi, nevērīgi, kas to mūsu kopējo vidi tāda pārdai nepievilcīgi. Vai arī nu, vienkārši nepārdomā pasākumu, vienkārši siltināšanu un nereiķinoties to objektu. Raksturu ar to vērtību, nu, ko mums apkārtējā vidē tas raksta. Tas ir tas, ko mēs saskaramies ikdienā, kad diskutējam par energoefektivitāti. Un, protams, ka tā mūsu vēlmi, lai tā kultūras mantojuma to objektu restaurācija ir kvalitatīva un profesionāla un tā teikt tāda filigrāna pieeja katram objektam atsevišķi un īpaši tā viņa raksturu un patīnas saglabāšana. Bet kāpēc par energoefektivitāti un kultūras mantojumu runā ļoti daudz, un Eiropas līmenī ļoti daudz ir pētnieki to pēta, jo, principā, kultūras mantojums popularizē šo efektīvu enerģijas izmantošanu, jo arī pats kultūras mantojums principā ir enerģijas un materiāla taupīšana, jo tā ir tāda atkārtota izmantošana. Mēs tā kā izmantojam to objektu no jauna un jauna, tad, principā, nes šo enerģijas taupīšanas ideja, arī runājot par vēsturisku pilsētvidi, jo tas, ko mēs uzskatām par energoefektīvu pilsētvidus izmantošanu, principā ir daudz vēsturisko struktūru iezīmes, kas ir gan kompakta tā struktūra, ir gan jaukas funkcijas, gan transporta mēzgatumas un tā. Ļoti daudz kultūrvēsturiskā vide mums māca par to, kas ir resursu taupoša vide un līdz ar to iedvesmo arī to mūsdienīgo ilgspējīgo attīstību. Ja mēs runājam par energoefektivitāti. Tāda mūsu britu kolēģi vienmēr rāda tādu bildīti, kur mēs redzam to mūsdienu māju un to vēsturisko māju, un ka mēs domājam, kā turīties siltuma zudumi un kādas mēs varam energoefektivitātes pasākumus uzsākt. Tad, protams, ka tā vēsturiskā māja šķiet, ka tur viss skrien ārā, arī nekas nenāk iekšā, bet, principā, tā ir veids, kā vēsturiskās ēkas elpo, un viņas elpo visam atšķirīgi nekā mūsdienu ēkām ir šī, tā teikt, elpošanas sistēma, un, protams, ka ļoti daudz ir šīs skrejošās bultiņas uz iekšu un uz ārā, un pirmā mirklī, varbūt, veicot energo auditu, nekās, ka viņi ir vienkārši jāiepako, bet, nu, tā tas nav, un kā jūs jums teicu sākumā, turpmāk tās atziņas, kas ir nākušas ne tikai no mūsu ikdienas darba, bet arī no citu valstu kolēģiem, kas strādā ar vēsturiskām mērām un energoefektivitāti. Nu, varbūt vēl ir smieklīgi, bet pirmais, tu ir britu kolēģi, kas aicina meklēt pēc jums alternatīvus risinājumus enerģijas taupīšanai, par to es saku ar ekonomiskiem spuldzītēm un apkursu kontroli un pameklēt tos siltumus, zudumus un tīri mehāniski viņus novērst. Nu, kā piemēram šeit ar slēģiem, kas vēsturiskām mērām ir ļoti raksturīgi, gan iekšēji, gan ārēji. Nu, vai aizskaļiem, bet, nu, tas, protams, tā jūtam, nu, efekts ir. Un tāpat energo aprēķinos respektē tomēr tās tradicionālās būvniecības metodas un materiālus, kāds katram ir aksturs,
Un līdz ar to tas nozīmē, ka šiem energoaudita konsultantiem jābūt ar zināšanām par tradicionālām būvniecības metodēm, kas varbūt atšķirās no mūsdienīgas mājas, kā, tātad kā ārka ir konstruēta, kā viņa ir tapusi. Kas tā parasti, mēs skatāmies uz vēstures spēku un sākam domāt par energoefektivitātes pasākumiem, kādi tie struktūrālie ierobežojumi ir pirmkārt jau paši sēkas uzbūvi un veidols. Nu, tā skaitā arī šī vēstures kā patiņa. Šis nodilums, šī te, to, ko, nu, kas rada mums to sajūtu, noskaņa, ka tā ēka ir vēsturiska, nevis nu, veidot šodien. Izmantotie tātad tradicionālie materiāli, un tātad līdz ar to domāju, kā tas tīri būfizikas, no būfizikas viedokļa saderēs ar kaut ko citu mūsdienību. Apjums un izmērs arī tas ir no svara, vai mēs runājam par mazu koku ēciņu, vai mēs runājam par stāmierīgu pilu, kā jūs tur redzat. Arī tā augstskaits un plānojums, jo nu, tas viss ir ienesīs korekcijas risinājumos. Parasti, kas tad ir vājie punkti, tad ir taisa no energoefektivitātes viedokļa, cie logi, valka un durvis, jumti, pārsegumi, nu, tas, kas parasti arī ir tie lielākie siltuma zudumā punkti, tā teikt, pašā ērkā. Nu, tad pirms pieņemt lēmumu, mums viss jau, protams, jāceras, jā, mēs runājam par vēsturiskā ērku, nevis mūsdienu, un ir jāapzina. Vispirms ir ērkas konstruktīvā sistēma, lai to neiznīcinātu, pēc iespējas minimalizēt iejaukšanos un jānēm, protams, to, kas ir, tā teikt, izšķīst pirkstos, ir jāmaina, bet saprast galvenais to sistēmu, kā būve ir veidojusies. Mitruma kustība pašā ēkā, nu, tātad, kā ēka elpo, tā vēsturiskā ēka elpo, kuriem ienāk, kuriem iziet. Pašai ēkai raksturīgā ventilācija, kas varbūt vai no arhitekta sākotnējai iecerēja vai izveidojusies pārveidojuma rezultātā, jo tādu nepiemērot mūsdienu materiālu var ieslodzīt, taisni to mitrumu ēkā un beigās pakļaut tai lēnā iznīcībai, lēnā vai straujākai. Pārmaiņām jābūt atgriezeniskām, tas ir tāds kultūras mantojuma sargātāju vienmēr tāds postulāts, ka mēs uz katrām pārmaiņām, kas ienāk, nu, kaut kādā mērā tām jābūt ir atgriezeniskām, lai neiznīcinātu to, kas ir vērtīgs un sākotnē vērtīgs. Nu, un tomēr jārēķinās ar to, ka strādājot ar kultūras pieminekļiem vai ļoti vērtīgām ēkām ir gadījumi, un tad ir jāpieņem, ka tas varbūt no energoefektivitātes vai attīstītāja sāpīgais lēmums, nu, ka tā originālā substance vērtība ir tik nozīmīga, tik liela, ka varbūt, ka šeit tās pārmaiņas nav iespējams, bet, nu, tāda objekta Latvijā varbūt nav tik daudz, un tad kopīgiem spēkiem viņas var attīstīt citādāk. Protams, ka visos pētījumos kā galvenā problēma vēsturiskās ēkās ir šis mitrums, tas ir mitrums, kas ir ieslēgts būvmateriālos, kas kondensējās neapkurinātās telpās, kas veido augstumu tiltus un tāpat arī varbūt neatbilstoša ventilācija un apkūra, kas neveicē to mitrumu izsvaigošanu. Un parasti te risinājumi arī vispirmkārt izdomāt pie energoefektivitātes pasākumiem adekvātu ventilāciju. Un arī izmantot tādu hidroskopisku būvmateriālu, kas ļauj tad mitrumam izplūst un iebūst staigāt tātad. Un arī samazināt tās barjeras, nu, kas traucē tam mitrumam izplūst. Jā, nu, runājot par energoefektivitāti, visbiežāk pie mums arī uz inspekciju nāk saskaņot tātad ēku siltināšanas. Siltuma enerģijas zuduma vēsturiskās ēkās ir ļoti dažādi, kā jau minēju jums tos vājos punktus, bet pēc principā tie ir atkarīgi no ēkas veida, no tā ēkas arhitektūras, no būvtehniskā risinājuma, kā arī no tās darba izpildes kvalitātes, kāda tā bijusi gan tajā būvniecības brīdī vai pārveidojumos, kādi bojājumi radušies un kādi, nu, kāda citā lēka nolietot. Bet visbiežāk, ka tie siltuma zuduma, kā jau minēju un atkārtošos, ir pati ēkas originālā veidināšanas sistēma, kur zūd logi, ārdurvis, logi droši vien visāpīgākā vieta. Arī pēdējā stāv pārsakums un jumts, ārsienas, bet retāk, tas arī ir atkarīgs no ārsienu biezuma. Pakraps pamati arī. Nu, un uzsver vienmēr to uzlabošanas pasākumu. Tā īstenošanai nepieciešama, nu, tomēr tāda saudzīga, profesionāla, pēctecīga pieeja. Tātad katrai ēkai ir jābūt individuāli.
kas ir parastie riski, ko mēs saskaramies, ka siltināšana izmaina ēku struktūru, nesaglabā to vēsturisko patiņu divas gadījumos, ja mēs vienkārši runājam par fasāžu siltināšanu. Augstuma tiltu problēmas var saglabāties, nu, ar to ir jārēķinās. Tāpat arī logu un durvis nevienmēr mēs varam runāt par pilnīgu nomaiņu, ja, piemēram, vēsturiskie logi un durvis ir saglabājušies, nu, tā ir savā saglabātības stāvoklī. Mums vairāk jārunā par to remontu vai pat restaurāciju, lai saglabātu ēkas vērtību. Tādi vēl ieteikumi. Tā, kad iet secīgi, vispirms ir ēku jāapsako un jākonstatē šīs siltuma zuduma vietas un pēc tam jāstrādā nevis vienkārši siltināšana vai kas, bet tomēr tāds kompleks enerģijas taupīšanas pasākumu kopums. Parasti, nu, kur mēs redzam veiksmes stāsti, tad, ja kvalificēts amatnieks vēsturiskā ēka atjaunošanā ir sarunājies ar energoefektivitātes speciālistu un viņi ir atraduši tos kopīgos punktus un tas tad arī ir tas efektīvākais risinājums. Parasti tad to tie efektīvākie risinājumi ēkām. Nu, kā jau teicu, ir jābūt individuālām prasībām katrai ēkai un standarta risinājumi, nu, vēsturiskām ēkām nedar. Jo neviens kultūras piemineklis, neviens arhitektūras piemineklis nav. Nu, līdzīgi var būt, bet nu, katrs vienmēr ir savu, jo katram ir savu vēsturi, kā tas ir veidojies, pārveidojies un atnāks līdz mūsdienām, tāds kā tas ir. To, ko mums ir teikuši energoefektivitātes speciālisti, ka jā, nav jābaidās izmantot modernos siltumizolācijas materiālus vēsturiskās sēkās, kas varbūt ir nu, tāda bažakajā tradicionālajā materiāla, kā tad ar mūsdienību. Bet tomēr vēlams piesaistīt speciālistus, kas spēj kvalitātīvi izvērtēt to ietekmi, un kāda var tā ietekme būt nākotnē un ilgtermiņā, un kāds var šī sadarība vai nesadarība. Kaut arī tāds nozīmīgs komplekss ir parasti tiek atzīts, nu, jāsaltienie fasādi, un tad tikai sasniegs visus vajadzīgos rādītājus. Tad ir tomēr jāatcerās, ka vēsturiskās sēkās vērtība ir ārējā virsmas. Tomēr forma, krāsa jau minētā patina, un arī pati substance ēkā tās konceptīvais risinājums dekori, un bieži vien mums nāk priekšlikumi kā, bet mēs taču dekors uztaisīsim no putoplasta tādus pašus kā ir, bet no ordināls ir ordināls, un nekad jau nebūs tā patīnas sajūta, un nesaglabāsies, un līdz ar to principā mēs radīsim tādu iepakotu kopiju. Dod daudz, ka nāk un prasa, bet ko tad, lai mēs te darām? Pārsegumu siltināšana ir viens no, arī esam ar objektu īpašniekiem runājuši efektīgiem risinājumiem, gan jumta, gan pārsegumu. Bet svarīgi ir piemērot materiālu izvēle arī pagrabu siltināšanā. Nu, otrs, ko bez fasāžu siltināšanas visbiežāk nāk pie mums rogiem. Un, kā zināms, bieži vien tā ir sāpīga tēma, jo, ja tā teikt, kad logā nav iemetusies trupe un vērpe, kad jau viņš vienkārši sabirs trokās, bet nu, ir tomēr glābjums, mēs primāri runājam ar objektu īpašnieku par loga remontu, saglabāšanu, restaurāciju. Nu, tā teikt, ja viņi būtu ilgstoši ikdienā kopti, varbūt mēs pat nerunātu, tā kā varbūt no šī brīža, tad aicinām īpašnieku cēr to kopšanu. Bet, nu, protams, ir gadījumi, kad nevaram vairs neko darīt, un nu, pirmkārt, to logu energoefektivitāti tad mēģina uzlabot, saglabājot varbūt rāmi, bet likt paketi, un, bet tās ir uz kā rāmi, un tas ir, nu, teiksim tā, pēdējā laika piemēriem iespējams arvien vairāk, jo, tā teikt, šī pakeša ražošana iet uz priekšu, un jau šobrīd ir tik plānas, kad ir iespējas iestrādāt vēsturiskos logos, varbūt ne visos, un varbūt ne vienmēr viņi to energoefektivitātes rādītāju sasniegs, bet tā ir viena iespēja. Tas, kas ir visbiežāk, kad ja ir iespēja saglabāt ārēju ordinālo vērtni, nu tāda, kāda viņa ir, parasto stipa, tad diezgan efektīgs ir paketi tad kā otrs logs, jo parasti mēs zinām, vēsturiskie logi ir dubultlogi, Nu, tad šis otrs dubultloks tad ir kā paketa un savā ziņā vēsturiskām ēkām ļoti veiksmīgs energoefektivitātes risinājums.
tad, ja tomēr visi logi ir zuduši un mēs pieņemam lēmumu, ka tiek vēsturiskā ēkā visi papiešu logi iestrādāti, tad tomēr ir ļoti svarīgi veikt to pārmaiņu ietekmes izvērtējumu uz visu ēkas mikroklimatu kopumā, jo bieži vien šīs neatbojošās paketes kļūst par tiem, tā teikt, mitrumu ieslodzītājiem. Un tad ir dažādi risinājumi, kā piemēram saka, ka saglabāto ventilācijas spraugu, zinām, ka pat ir rupts rāmjos, lai šo tomēr gaisa staigāšanu, jo vēsturiski sēks visvairāk ir pieraduši telpot caur logiem un caur durvīm dabiskā veidā. Līdz ar to jāpārdomā visa ventilācija kopumā. Tāda atziņa, ko mēs esam tieši no logu ražotājiem saņēmuši, kas mēģina ražot tās kvalitatīvas logas un arī vēsturiskām ēkām, ka lūdzu vienmēr pievērst uzmanību, ka tās ir certificētas stikla paketes, jo bieži vien iegūdot lielas līdzekļus to logu atjaunošanā, viņi zaudē to savu energo efektivitāti, ja nav certificētas un kvalitatīvas. Kāds šajā dialogā starp kultūras mantojuma saglabāšanu un energoefektivitātes uzlabošanu, kā tas apdraudējums, nu, ko mēs saskatām, ka visvairāk var tomēr tikt degradētas tās ēkas, nu, kam nav piešķirstas aizsargājumu ēku status, jo kā uz aizsargājumu ēkām, es jau jums minēju, ir atrunums gan normatīvos, gan arī, teiksim, tie paši inspekcijas speciālisti, eksperti, kas ir mums arī arhitekti, var nākt palīgā un atrast dialogā to labāku risinājumu. Tad tomēr tās ēkas, kas varbūt nav ar aizsardzību, bet tā pat ir ar kultūrvēstures vērtību savā ziņā tādā vienkāršā siltināšanā var zaudēt to savu vērtību, bet nu, tas ir tad katra tā projektētāja rokās. Tāds, ka mēs esam saskārušies diemžēl, tad nu, tādi tradicionāli energoefektivitātes pasākumi, teikšu tādu vienkāršoti, bieži vien neņem vērāk uz celtniecības principus un materiālus, kādi katrai ēkai, tas ir tas apdraudējums. Ir piemēram, ka nekvalitatīva energoefektivitātes uzlabošanas pasākuma rezultātā tehniski tiek iznīcināta kaut kāda orģinālās ēkas struktūras daļa vai visa struktūra, un līdz ar to tā vērtība zūd. Bieži vien, kad tiek uzspiests šis modernais celtniecības risinājums tai vēsturiskai ēkai, nu, tad mehāniska ventilācija nu, rada to gaisa necaurlaidību. Bieži vien tikai tāpēc, ka ir kaut kādā noteiktā finansējumā vai finanšu instrumentā jāsasniedz attiecīgie rādītāji, bet vienkārši vēsturiskā ēka to nenes. Nu, viņi nevar to panest un rezultātā viņi principā pakaļ bojājie. Bet atkal no otras puses arī nekāda neuzlabošana un šo vēsturisko ēku nepiemērošana, tā teikt, mūsdienu komfortam arī ir apdraudējums, un līdz ar to nu, šīs ēkas var pamestas un arī tāpat iesbojā neizmantot šo principā jau viņas galvenokārt ir domāts cilvēkam un dzīvošanai. Un līdz ar to energoefektīva atjaunošana vēsturiskā sākās principā varētu būt vienādīdzīgi uzskatām vairāk kā šīs tradicionālās prakses turpinājums un varbūt pat tās uzlabojums un nu, piemērot risinājumu atrašanu. Vai izmantojot šīs elpojušās konstrukcijas vai vietējais atjaunojums veselības materiālus, dabiskas ventilācijas metodas apkūri, kas piemēro un kas izmanto atjaunojumos energoresursus un tas kopumā veidot visu šīs ēkas energoefektivitātes pasākumu uzlabojumu. Tas, ka es jums minēju, sākumā, ka šīs atziņas ir nākuši ne tikai no mums un ikdienas darbā, bet arī no pētījumiem, tad šeit jūs redzat tādu, tā teiktu, saites uz pētījumiem Eiropas līmenī, dažādu valstu pārstāvi, kas ir saskārušies ar šie vēsturiskā mērkām, energoefektivitāte, es domāju, droši vien būs iespēja pēc tam no prezentācijas tās izņemt un paskatīties, kas jūs interesē. Jā, paldies jums par vēlreiz par iespēju jūs uzrunāt.